Re, viss ēters ir te! Ja paraugāmies uz vakcinācijas datiem dažādās nozarēs, tad visaugstākais rezultāts vakcinēto skaita ziņā ir veselības aprūpē. Tie ir 98%, tad arī redzam pedagogu un augstskolu pasniedzēju, bet vismaz 90% ir arī vairākās citās dažādās nozarēs, kur jūs arī redzat šajā attēlā. Savukārt mazāk nekā 90% ir policistu vidū un arī ugunsdzēsēju vidū, un tas arī norāda par zemāku vakcināciju iekšlietu nozarē, bet vairāk Vita Anstrete. Ar šodien valsts policijā atstādināti 26 darbinieki, valsts robežsardzē tie ir 20 nodarbinātie, bet valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienestā 17. Tas nevakcinēto personu skaits ir pietiekami izkaisīts par dažādām struktūrenībām un dažādiem reģioniem. Tādā veidā mēs varam droši teikt, ka nevakcinēto skaits, jeb šī atstādināšanas procedūra, nevar ietekmēt tiešo dienesta funkcijas īstenošanu. Ja vajadzēs cita struktūra vienība varēšot nosekt trūkstošos darbiniekus, skaidro ministrijā. Jaunos kolēģus meklēšot arī koledžu studentu vidū. Ja uz šodienu atstādināto darbinieku skaits vēl šķiet samērā neliels, neskaidrība ir par vēl gandrīz 400 cilvēkiem, kas pašlaik atrodas prombūtnē slimo. Tie cilvēki, kuriem atgriežoties no prombūtnes, viena iespēja šobrīd atbilstoši esošajiem regulējumam uzrādīt šo certifikātu. Ja šis certifikāts netiks uzrādīts, protams, tā darba devēja rīcība šobrīd ir noteikta normatīvajā aktā. Uzreiz aiz lielākā iekšlietu dienesta valsts policijas, valsts ieņēmumu dienests ir otra darbinieku skaita ziņā lielākā valsts pārvaldes iestāde valstī kopumā. Dienestā strādā ap 3600 darbinieku. No šodienas atstādināti 36 darbinieki, vēl divreiz lielāks nevakcinēto skaits pašlaik darbā neatrodas. Izskatās, ka iespējams vēl 61 nodarbinātājiem būtu jānosaka dīkstāve, jo no viņiem nav saņemti iesniegumu par viņu plānoto vakcināciju, vai arī viņi vispār šobrīd ir attaisnotā prombūtē. Atvaļinājumos un darba nespējas slimības lapās. Tā kā iespējams 61 darbiniekam mums vēl būs jānosaka šitā tendīkstāve. No sākuma likās, ka tā situācija būs dramatiskāka. Savukārt, piemēram, skolās, par kurām iepriekš bijis liels satraukums par gaidāmo, prasība būt potētiem pret COVID-19, ja vīrus nav bijis pārslimots, nav radījusi dramatisku situāciju. Tomēr, cik šādu pedagogu valstī kopā ir, vēl nav zināms, jo datus aizvien apkopo. Vita Anstrete, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.